Re, viss ēters ir te! Mēs šobrīd par mīlestību. Tikpat nelieliem soļiem pie mums ir atnācis kāds, vai ne? Jā, mīlestības vēstnešs atnākuši. Jā. Kas mīl, tas mīl, kas nemīl, tas mīlēs. Lūk, ar šādu saukli varētu pateikt Ilze, un viņai līdzās daži prinči. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, tik tiešām veco gadu pavadīt un jauno sagaidīt. Mazais princis aicina uz mīlestības retrītu. Un šorīt mazais princis varbūt negluži pilnā sastāvā, bet ir Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt, labrīt, ir patīkami redzēt sievieti šajā rītā. Paldies! Liekas, jau rīts ir izdevies. Jāatvainojas, jā, par apgraizīto, kā saka, sastāvu. Un, nevaram būt divās vietās, tādēļ kolēģis ir bišķi citā vietā. Es esmu šeit un... Ir patīkami. Gada izskaņa ir tas laiks, kad mēs kavējamies atmiņās un varbūt uztaisam tādu kopsavilkumu, kāds tas aizvadītais gads ir bijis. Jā, jājautā, kāds jums ir bijis 2021. Gads? Jāteic, ja izslēdz visu šo, teiksim, tā, kas ir, teiksim, tā notiek, viņš ir brīnišķīgs. Viņš tā kā iet uz augšu, mēs mācāmies mīlēt. Dot mīlestību, jā, teiksim, saņemt, jā, teiksim. Tas ir ļoti svarīgi. Es domāju, ka visu laiku viss ir uz labo pusi. Tie ir tādi pārbaudījumi. Bez pārbaudījumiem jau nebūtu jaunu izaicinājumu un arī varbūt jaunu sasniegumu. Protams. Ko vēlties sagaidīt jaunajā gadā? Mēs jau, kā saka, gaidām visu, jā, teiksim, tā vairāk varbūt tādas sievietes, vairāk, kā saka, tādas retrītes, vairāk dzīvos retrītes, un sagaidām. Galvenais jau ir, teiksim, tā nevis, teiksim, prasīt to mīlestību, bet arī dot to mīlestību. Tas jāiemācas visiem, jā. Piektdien esat ieplānojuši mīlestības retrītu vai mīlestības dziesmu pietiks? Pietiks, tas ir, teiksim, tās tā kā spēka dziesmas. Labi daudz nevajag, bet, kā saka, ir jādzied, kad ir skumji, ir jādzied, kad ir priecīgi, un tādēļ. Grupa Mazais princis aicina jau šo VEF kultūras pilī, jā, uz tādu mīlestības retrītu ar spēka dziesmām. Jūs kā mīlestības sludinātāji, ko jums nozīmē mīlestība? Mīlestība ir pār visam, jā, teiksim, katrā lietā mīlestība ir. Bez mīlestības jau, nu, ir, kā saka, meistari jau pirms mums ir izdziedājuši. Bez mīlestības tas nav, bez mīlestības nav, jā. Bez mīlestības katrs darbiņš, kāds, ko mēs daram, tur bišķi ir mīlestība. Tas ir tāds lielais vārds un tālāk jau ir viss pārējais izrieti. Mums būs iespēja arī paklausīties nelielu muzikālu kompozīciju jūsu izpildījumā. Tūlīt pat sazināsimies ar režiju, vai varam arī šobrīd tādu nelielu mazā prinča kompozīciju dzirdēt? Klausamies! Tur saule smaidīt sāk, tad, kad mazā jaunā pretī nāk. Tā kā jautrā melodijā viņa suļīs rāk, ja nav viņi kleitā vējā blāk. Tā kā jautrā melodijā viņa suļīs rāk, ja nav viņi kleitā vējā blāk. Jā, nu pat tā tad arī dzirdējām kompozīciju mazā Jana, bet nu jūsu repertuārā ir visai paliels pulks, dažne dažādu kompozīciju, kuras varbūt jums ir tāda sirdī tuvāks, vai tomēr tā ir mīlestība, vai tomēr citi motīvi? Nu, tur ir citi motīvi, tur ir ļoti precīzi, teiksim, tas ir retrīts, tās ir spēka dziesma, tur ir precīzi salikts, jā, tāds tā kā, un kas ir tas tie pats svarīgākais, ka grupa Mazais princis cienot savu klausītāju, savu mūziku neizpildam, jā, tādēļ mēs ņēmām to, kas ir, teiksim, tā cilvēkiem patīkami, mēs to višķi tādā tā kā citā mērcītē ieliekam, jā, lai patīkam, un to mēs arī dodam tautai. Paldies par šī rīta sarunu, lai mīlestības retrītā to mīles dziesmu netrūkst. Un, protams, gan jums, gan arī es pieļauju arī visiem skatītājiem var novēlēt, lai nākamais gads mīlestības pilns. Paldies jums!